Labvakar! Esiet sveicināti manā spocīgajā webinārā. Nu, laikam jūs gribat uzzināt, kas tad ir tie spoki un kā viņi ietekmē mūsu reālo dzīvi. Tātad, kas tad ir spoki? Saskaņā ar Ņūtonu spoki ir garu pasauli neaizgājušās dvēseles. Cilvēkam ir vairāki ķermeņi – fiziskais, astrālais, garīgais. Fiziskā ķermeņa nomešana ir tikai pirmā kārta. Tālāk nepieciešams laiks, kamēr dvēsele aprodas savu nāvi un gatava aiziet. Tāpēc bieži pēc nāves tuvinieki grabinās, staigā turpat dzīvoklī, reizēm pat mēnešus un gadu. Visbiežāk viņi paliek mierināts palicējis ar noteiktām metodēm. Uzsūtot viņiem miera, svētlaimes sajūtu, mēģina kontaktēties caur sapņiem, bet reizēm paši nesaprot, kad ir miruši. Parasti tomēr 40 dienu laikā viņi dodas prom. Tās dvēseles, kas nedodas prom, parasti nav augsti attīstītas dvēseles, vai arī tāpēc tiešām spokiem, raksturīgi arī visādi slikti uzvesties, biedēt. Parasti šīs dvēseles dzīvē ir daudz cietušas un arī gājušas bojā, vardarbīgā nāvē vai pirms laika. Un viņas tad arī mēdz būt dusmīgas un dažādi savādāk uzvesties. Dažreiz, pat pēc 100 gadiem, dzīvojot uz zemes, viņas tomēr atstāja šo zemi, lai dotos augstāk. Tāpatās arī cilvēki, kas izdarījuši pašnāvības, spoku veidolā dzīvo uz zemes, līdz kamēr bija nolemts šim cilvēkam aiziet dabīgā nāvē. Ar spoku var runāt kā ar parastu cilvēku. Ja pierunā viņu doties prom, bieži viņš varbūt arī to izdara. Ir kādas arī dažādas apsēstas tādas lietas, ka cilvēks vienkārši ir miris, bet viņš grib palikt savā mājoklī, vai vienkārši nevar aiziet, viņam vajag palīdzēt aiziet. Tātad ir cilvēki, kas to var izdarīt. Tātad spoki ir arī tie dažādi gariņi, jo spoku pasaulē bieži vien ir tādas lietas, kad nevar vienkārši pateikt, kas tad īsti ir spoks, jo kas tad ir īsti dvēsele un gars. Par ko jūs domājat, dzirdot vārdus dvēsele? Par ko jūs tad arī varat iedomāties dvēsele un gars? Daudz uzskat šie vārdi apzīmē kaut ko neredzamu vai nemirstīgu. Jā, tātad
šādā veidā ļoti bieži cilvēki arī uzskata, ka šie vārdi apzīmē kaut ko neredzamu un nemirstīgu, kas atrodas mūsos. Pēc viņu domām nāves brīdī cilvēka neredzamā daļa pamet ķermeni un turpina dzīvot. Tā, kā šāds viedoklis ir plaši izplatīts, daudz ir pārsteigti, uzzinot, ka Bībelē nekas tāds nav mācīts. Kas tad ir īsti Dieva rakstos teiktais par dvēseli un garu? Vispirms pievērsīsim uzmanību dvēselei. Kā jūs varbūt atceraties, Bībelē ir sarakstīta galvenokārt senebreju un sengrieķu valodā. Runājot par dvēseli, Bībeles uzrakstītāji izmanto ebreju vārdu nefeš un grieķu vārdu fušē. Šie divi vārdi Bībeles tekstā ir sastopami krietni vairāk nekā 800 reižu. Latviešu valodas tulkojumā tie tulkot dažādi, piemēram, dvēsele, radījums, būtne, cilvēks. Kā orģinālu valodu vārdi ar nozīmi dvēsele ir lietota Bībelē. Kļūst skaidrs, ka tie var atteikties pirmkārt uz cilvēkiem, otrkārt uz dzīvniekiem un treškārt uz cilvēku vai dzīvnieku dzīvību. Tātad dzīvnieki Bībeles skatījumā par radīšanu var lasīt arī to, kad dzīvnieki, pat arī zīvis, gan mājlobi, gan zvēri, meža zvēri, apzīmēti ar vienu to pašu vārdu, nefeš. Dzīvnieki ir saukti par dvēselēm arī citos rakstos. Un ja mēs noskaidrosim, ko Bībelē nozīmē vārds gars, daudzi uzskata, ka gars ir tas pats, kas dvēsele. Taču tā nav taisnība. No Bībeles var redzēt, ka gars un dvēsele ir dažādi jēdzieni un dažādas atšķirības caur dzīvībām. Dvēsele un gars nav viens un tas pats. Miesai ir vajadzīgs gars, tāpat kā rādioaparātam ir vajadzīga elektrība. Lai tas darbotos, ja pārnesānā rādioaparātā ieliek baterijas un to ieslēdz, uztvērējs saņem strāvu no baterijām un var darboties. Turpretī bez baterijām tas neskanēs. To pašu var teikt par spēku, kas uztur ķermenī dzīvību. Tāpat kā elektrība, gars neko nejūt un nedomā. Tas ir bez personisks spēks, bet bez gara, bez dzīvības spēka, cilvēka ķermenis mirst un atgriež. Nu, es esmu apakaļ. Laikam jau spoki man aizrauga kaut kur sev līdz. Tātad mēs parunāsim arī par tādām lietām, kas tad īsti ir tie spoki tādi. Spoki, kā jau mēs es arī stāstīju no vēstures, spoki ir tie, kas ļoti, var teikt, bieži ir palikuši šeit dzīvot uz zemes vai arī atnākuši kā garu no garu pasaules, lai mūs sargātu, par mums rūpētos, jo pārsvarā cilvēki ļoti bieži baidās no spokiem. Bet tad es gribētu pastāstīt, ka tas ir tas, no kā nevajadzētu baidīties, jo mēdz būt arī tie saucamie varbūt tādi nevisai labie spoki. Ja, kas varbūt tās savā dzīves laikā ir bijuši sliktāki cilvēki, tad viņi mēdz cilvēkus varbūt kaitināt, mēdz izprovicēt, bet pārsvarā spoki ir ļoti labvēlīgas būtnes, kas dzīvo mums līdzās, tā pašā dimensijā, kurā dzīvojam mēs, un šie spoki ir tie, kas varbūt tās ar savu klātbūtni citreiz dod mums iespēju varbūt justies mīlētam. Teiksim, man pašai ir bijis tāda pieredze arī, kad tieši tad, kad es raudāju, mani atnāca paglaudīt spoks, kas bija tiešām, man likās, kad ir atgriezies cilvēks atpakaļ un tiešām mani laud galviņu, bet uzdzēšot uguni, neviena nebija, un tad es sapratu, kad līdzās man bija būtne, kas bija spoks, kas iepriekš bija nesen miris cilvēks, bet viņš jau bija šai materiālajā pasaulē, mūsu
pasaulē, un viņš nolēma mani sargāt. Un tā bija mana vecmāmiņa, un viņa man bija ļoti mīļa, un es viņai biju ļoti mīļa. Viņa nomira tad, kad man bija 18 gadu, un es ļoti pārdzīvoju, un man likās, ka es viņu nekad vairs neredzēšu. Un tas bija tas laiks, kad es arī sāku pamazām arī redzēt reāli šos pokus, kā viņi izskatās, vai viņi ir cilvēkiem līdzīgi un arī būtnes. Saskatīt, un tieši tā bija tā pati pirmā reize, kad es izjutu reālu klātbūtni, kad mani tiešām žēloja un apkampa, es sajutu tiešām, kad mani apķer, jā, tā tad apķer, un pilnīgi tādu siltumu varēja sajust, ko gan kā jūs saprotat, spoks un dvēseli un visi šie gari, viņi ir tā kā mirušas dvēseles, un viņām vajadzētu pat varbūt tās kādi domā izraisīt augstumu, bet nevienmēr ja mēs par to runājam, ja mēs par to domājam ar baiļu sajūtu, tad mums tas rada augstumu, bet īstenībā tas rada siltumu un maigumu, jo ir šie patīkamie mūsu tuvinieki, ja, kas par mums gādā rūpējas un arī daudzās mājās, vecās mājās ir cilvēki, kas arī dzīvojuši iepriekš tajās mājās, ir kādreiz, kad, piemēram, aiziet cilvēku uz kādu jaunu vietu, pārvācās, un viņam ir kaut kāds iepriekšējais tas dzīvojušais spoks, nepieņem to cilvēku, bet tad ir tas variants, kad ar spoku var sarunāt, var ar viņu runāties reāli, jā, reāli runāties un dot iespēju arī šim spociņam izpausties, ja? Tātad izpausties, jo ir tie saucamie dažādie spoku raksturi, ja? Tātad, kāpēc tad ir šie dažādie raksturi? Piemēram, tur, kur es savu privātu praksi pieņemu vecāku, var teikt, vecāku mājās, kur tā istabā kādreiz dzīvoja mans krustēvs. Var teikt, mammas brālis krustēvs dzīvoja, un pēdējos, varbūt, gadus viņš nedzīvoja tā kā, teiksim, katram labam cilvēkam normālam vajadzētu dzīvot, viņam bija haotisks dzīvesveids, viņš ļoti daudz, viņš bija labs cilvēks, bet ļoti daudz lietoja alkoholu, un arī saslima, un priekšlaicīgi arī nomira, un līdz tam laikam arī nomirstot viņam, var teikt, gars un dvēseli praktiski visu laiku dzīvo tajā istabā un tajā vietā, kur viņam bija gulta, viņš parasti sēž. Praktiski pie maniem ir nākuši ļoti daudz pacientu un ir daži no pacientiem, kas arī viņi ir redzējuši. Bet tā kā viņš bija mans krustās un viņš bija ļoti labvēlīgs un mīļš man, viņš arī vienmēr ir priecīgs, ar maniem viņš parunājis, man pamāja, vienmēr kaut ko jauku pasmaida, pasaka, bet ir cilvēki, kuri bijuši atnākuši vai nu negatīvi cilvēki, vai nu ļoti tādi nevisai labi cilvēki pie maniem, kuriem viņš ir pēkši sēdies apakšā uz krēsla, un lai viņi justos neomulīgi, bet tas nenozīmē, ka viņš gribēja darīt sliktu, viņš vienkārši vēlējās uzjautrināties kādam cilvēkam likties, jo cilvēks jau neredzot, viņam liekas, ka viņš ir kādam uzsēdies virsū, bet praktiski cilvēks nevienu tur neredz, ja? Tātad ir tie, arī tie sliktie spoki, bet kāpēc tad viņi slikti? Tāpēc, ka dzīvē viņam varbūt ir neveicies, viņam, teiksim, visu laiku ir darījuši pāri, un tad, kad viņš nomirst, tad viņš arī nāk un arī mēģina tā kā spoks ar cilvēkiem, var teikt, neteiksim, ka viņš izdarītu pārvaru, bet viņš tā kā visādīgi ākstās, viņš taisa troksni, viņš grabinā, viņš kaut ko šķindinā, ja? Un tas nozīmē, kad iekādam spokojās un kāds kaut ko redz, tad tas jau nekas, man arī bieži spokojās, ja jūs tagad kaut ko redzējāt pēkšņi, un teiksim, šie te dažādie spoku, un garu raksturi ir tāpēc, ka arī cilvēks ir bijis pie dzīvē ļoti apspiests, ļoti negatīvs, un tad viņš tā kā to savu apspiestību grib
parādīt, tad, kad viņš ir nomirs. Bet nekādā gadījumā viņš nevar nevienam kaitēt. Jo pārsvarā ļoti daudzi, man arī cilvēki teica, nu, es negribu īsti to spoku raidījumu skatīties, jo man ir bail no spokiem. Tad es uzreiz pasaku, kad, jā, vienīgais, ko spoks var izdarīt, radīt kādu troksni, izslēgt gaismu, izslēgt radioaparātu, ieslēgt televizoru, izslēgt viņu, tad, kad jums nevajag, vai atkal ieslēgt, tad, kad jums viņu nevajag. Tas parāda to, ka viņš ir neapmierināts ar jums, bet ar tādu spoku, Bet vienkārši mājās parunāties, viņu tā kā piemīlināt un pateikt, piemēram, tu vari šeit dzīvot, es tev netraucēšu, ja tu būsi mierīgs, tu vari šeit eksistēt, es tev pat atļauju šeit dzīvot, bet, piemēram, es tajās stundās guļu vai tajās stundās man vajag klusumu un spoki ļoti labprātāk arī uzklausa, ko jūs viņiem prasat un ko jūs no viņa gribat. Bet ir tā, ka, nu, kadreiz, piemēram, nu, nepatīk, tam spokam tiešām nepatīk. Tie cilvēki, kas dzīvo, nu, tad ir jāsauc ekstrasens vai kāds spēcīgs dzirdnieks, kas var šo spoku, šo dvēseli palīdzēt aizvadīt uz, tiešām, uz vajadzīgo viņam vietu, jā, rast viņam mieru, lai viņš atvadītos no tās vietas, kur viņš ir iestrēdzis. Man ir ļoti liela pieredze ar vienu manu pacientu, kas lūdz palīdzību, viņa bija nopirkusi vecu māju, un viņai mājā bija ļoti daudz dvēseles palikušas, iestrēgušas. Tātad tur bija dzīvojis ģimene, ģimene kaut kad bija aizgājusi nedabīgā nāvē bojā, jo bija nosmakusi no šīs te tvanu gāzes. Un šī tvanu gāze, tātad viņi visi bija miruši, visi trīs, un bija palikuši pēc bērēm, kas bija tik apbērēti, bija palikuši vairākas gadus dzīvoja tajā mājā. Bija interesanti tas, ka tā māja jau tika pārdota jau trīs saimniekiem, un visi saimnieki nevarēja sadzīvot ar šīm te dvēselēm, un viņi pārdeva tālāk. Jo nekādi nezināja, ko darīt, un nekur negriezās, un visu laiku pārdeva tālāk, un nākamam saimniekam nestāstot, ka tur iekšā ir šīs dvēseles, šie gariņi. Tātad, kas notikās? Katra ģimene ienākot jūtas šo spokošanos, jo viņi uzskatīja, ka viņi ir dzīvi, viņi neievēroja, viņi nesaprata, ka viņi ir miruši šie cilvēki, jā, šīs dvēseles, šie spoki. Viņi bija pārliecināti, ka viņi dzīvi šeit dzīvo, un tātad, ja ir kāds cits vēl, tātad viņam šeit nav vieta. Un, kad mēs šādā veidā, tad tā pēdējā ģimene griezās pie manīm, es uzreiz redzēju, kas tur ietaļ māju vietā, un es vienkārši parunājos un veicu speciālu rituālu, un viņa aizgāja, var teikt, dvēseļu pasaulē, un atgriezās augšā, un praktiski vairs nav tajā mājā rādījušies, un nevienam vairs netraucē, un jaunā ģimene dzīvo ļoti labi. Bet tas nenozīmē, ka viņi arī bija kādam kaitējuši. Viņi vienkārši spokojās, kā es saku. Vienkārši, ko viņi darīja? Viņi mēdza ieslēgt televizoru, tad, kad cilvēki izslēdza un gāja gulēt, viņi uzgāja augšā gulēt, pēkšņi televizors ieslēdzas. Vai pirms viņi nocēš uguni, uguns ieslēdzas. Ja? Nu, tas nav nekas tāds bīstams, no kā būtu jābaidās. Mēs pārsvarā baidamies no visa tā, ko mēs nezinām. Tāpēc, ja mēs zinām, ka no tā nav jābaidās, tad mēs arī nebaidamies. Ja? Tātad šādi izpaužās tie, varbūt tie labie un sliktie spoki, ko te cilvēki uzskata, ka ir slikti spoki, ka viņi kaut kādā veidā mums varbūt var nodarīt ļaunu, viņi nekādīgi nespēja, ja? Jo viņi nav, teiksim, noziedznieki, viņi nav slepkavas un viņi nav arī nekāds materiāls būtnes, viņi ir garu pasaules būtnes un kas vairāk vienkārši ar savu enerģiju, ar savu enerģijas klātbūtni, jūs viņus jūtat vai nu trokšņojot, vai nu ar mīļumu, labestību un ļoti bieži, pat ļoti daudziem dzīvo tādu mīļu spociņu blakus. Man ir bijis tā, ka kādreiz cilvēks paprasa, ko darīt, ka viņš jūt visu laiku kādu klātbūtni.
Ja? Tas nenozīmē, ka tā klātbūtne viņam kaut kādā veidā kaitē. Ļoti bieži nācies aizbraukt uz kādu māju vietu, un tu redzi, ka dzīvo, teiksim, kaut kāda vecmāmiņa vai kaut kas, kas visu laiku savu mazmeitiņu vai meitiņu tur sargā vai atkal kādu citu. Vai arī ir vēl citas enerģētiskas būtnes bez spokiem. Jā, ir arī daudz enerģētiskās būtnes bez spokiem. Ir mājas gariņi, ir dažādi pavārda gariņi, ir rūķīši, ir arī tādas fejas, un arī dzīvo palielina rēķina elektrībai. Dažreiz varētu arī būt, kad palielina arī rēķina elektrībai, ja viņi mēdz ieslēgt elektrību jūs mājās, par to es nešaubos. Bet katra māja jāizvērtē ir atsevišķi, ja, tāpēc nevarētu teikt, ka tieši šajā mājā elektrība tērējas vairāk vai šajā kāds svoks uzdarbojas, lai jūs notērētu lieku enerģiju vai arī jūs paši esat to notērējuši vai nepareiz elektriskais skaitītājs skaita. Ja, tāpēc šie raksturi svociņiem gan rūķīšiem, pirms paši pēdējie ir šie mazie rūķīši, kas ir sprīža lieluma, mazi cilvēciņi, kas dzīvo mājokļos, bet viņi dzīvo tajos mājokļos, kas ir tieši kamīni tādi lieli, jā, kam ir krāsnes tādas malkas ar lielu mutes apvērumu, jo viņi mēdz zem krāsnīm iekārtoties, mēdz arī iekārtoties arī tieši tais vietās, kur ir tādas vecas mājas, tad viņiem patīk pirtis arī, un viņi arī dažādi var izrīkoties šie mazie rūķīši, bet pārsvarā Latvijā pēdējos gados ir tikai viena vieta, kur viņi ir sastapti, saka, ka tieši Aucas novatā, esot vienās vecās mājās redzēti, jā, un tieši tas, tur arī bija, var teikt, tie saucamie zinātnieki arī pētīši un arī redzēja, ka ar speciāliem aparātiem, ka tur tiešām ir šīs mazās būtnes, un viņas tur dzīvo, un viņām tur patīk, bet arī viņas nekādīgi nekaitēja cilvēkiem, arī cilvēkiem šīs būtnes ļoti patika, un viņi pat bieži sarunājās, un visinteresantākais tad, ja cilvēki kaut ko atstāja, noliek šīm būtnēm, tāpat kā mājas gariņam, kaut ko, kaut vai ūdeni padzerties, ko visvairāk vēlas, jā, šīs būtnes, ka viņiem ir trauciņš ar ūdeni, tad arī ļoti bieži, ir tā, ka pat var ievērot, ka šis ūdens paliek ar vienu mazāk, citi arī atstāja cērpumus un vēl kaut ko, bet nu, tas pārsvarā retāk tiek aiztikts, jā, tiek ēsts. Tāpēc šeit arī ir svarīgi, mēs tagad arī paskatīsimies filmiņu, jā, kur arī parādīšu. Tātad jūs redzat šajā filmiņā, redzat to, kā no miruša cilvēka atdalās dvēsele gars. Jā, tātad šeit ir ļoti labi redzams, jo tas ir nofilmēts ar speciālu aparatūru slimnīcā, kad cilvēks ir nomiris un kādā veidā tad šī dvēsele paceļas šis gars. No ķermeņa atdalās, jūs ļoti smalki varat redzēt, ka pat var redzēt šī cilvēka tēlu, kā viņš izskatās, ja? Tātad tas arī pierāda to, ka šīs sajūtas, tas, kas ir bijis blakus mirušam cilvēkam, arī ir tieši ļoti manāmas, jo personīgi es pat esmu sēdējis 3 reizes pie cilvēka gultas, ka cilvēks ir miris. Viena bija mana vīra vecmāmiņa, otrs bija viens pacients slimnīcā, kad es strādāju, un trešais cilvēks bija vienkārši kaimiņš, kurš bija ļoti smagā stāvoklī, kuru es arī biju klāt, un es redzēju, kā cilvēks izdziest, un izdzišanas brīdī praktiski viss notiek sekundēs. Sākumā praktiski ķermenis atslābinās,
tai brīdī apstājas sirds un paiet dažas sekundes un uzreizi dvēsele aiziet garām un, un tie, kas neredz, tie sajūt tādu tā kā vēja brāzumu praktiski tā viss aiziet garām, pilnīgi, tā kā, pilnīgi tāds augstums un tad ķermenis saplok. Momentāli ķermenis saplok ļoti ātri un iztaka jau pēc dažām minūtēm iztaka fizioloģiskais šķidrums no viņa laukā. Ja, tā dvēsele atdalās no ķermeņa, ja, un tas praktiski tas notiek jeb ar kuru cilvēku un dvēsele šīs 40 dienas, ja, viņa ir normāla dvēsele, parasti pavada mājoklī, kur viņa ir dzīvojusi, nekad viņa nepaliek slimnīcā, viņa iet uz mājām, kur ir dzīvojusi, un tad viņa visādi, visādi var arī par sevi dot ziņu, ja? Tātad viņa spēja parādīt, parādīt gan saviem mājiniekiem, tātad, kur viņi, viņi ir bijuši, ja? Tātad arī arī kādas, ko viņi dara, jā, kas viņiem gribas, kur dzīvot, kā izpausties, jā, un, un arī te pašā laikā viņi parāda, parāda savu raksturu tai brīdī, kad viņi atnāk uz mājām, arī atnākot uz mājām, šie, var teikt, gari spoki, kā nu kurš viņi traktē, jā, tad arī ir tas, kad pārsvarā viņi tad dara savus kaut kādas ierastās lietas. Ja, piemēram, kāds ir šļūkājis ar čībām pa grīdu, tad viņš arī to dara. Personīgi es pati ļoti labi atceros, kā mira mana vecā māte, kad nomira es viņai klāt, tieši klāt nesēdēju savai vecai mātei, kad viņa nomira, jo viņa nomira slimnīcā, bet es ļoti labi atceros pat līdz bērēm, kad mēs bieži pavadījām viņas māju vietā un tur daudz ko kārtojām, darījām, vakarā sēdējām. Es dzirdēju, kā viņa staigā pa savu istabu, kā viņa atguļās gultā, kā viņa pat atver logu un daudz lietas. Ja? Bet tas nenozīmē, ka es baidījos, Es nebaidījos, jo es jau tad biju tādā vecumā, kad es apzinājos, kas ir spoki un, un vai tas ir spoks, vai tas ir gars. Tātad tajā brīdī, kad cilvēks vēl nav aizgājis uz debesīm, tad to nesauc par spoku, bet 40 dienas, kamēr vēl nav pagājuši, to sauc par garu. Un tātad tas ir gars, kas ir atstājis ķermeni un viņš staigā, tieši, var teikt, par savu māju vietu un mēģina kārtot lietas, kuras viņam it kā liekas, ka viņam jākārto, jo viņš vēl sākumā šeit 40 dienu laikā nav saprats, ka viņš ir miris. Ja? Tikai 40 dienu laikā šīs gars pārto par dvēseli un tad viņš vai nu uziet augšā, ja? Tad šī dvēsela, kas ir vēl gars, Viņš tad uziet augšā un tad viņš arī vai nu atstāja šo pasauli, vai nu arī iestrēkst, var teikt, šai materiālajā pasaulē. Un tad varbūt dzīvo simts un vairāk gadus, līdz kamēr viņi varbūt tās kāds viņam palīdz atstāt šo te zemi. Ja? Tātad tādas arī iespējas. Tātad mēs ļoti bieži arī meklējam, kurā vietā, kurās vietās var arī sastapt spokus, vai arī tāpatās meklējam arī ļoti daudz izprast, kas tad ir spoki, kas redz spokus, un, un kādas arī ir tās iespējas redzēt, ja, jo Bieži spokus redz mūsu mīļie mājdzīvnieki, kā mēs zinām. Tāpēc mēs tagad paskatīsimies video atkal, jā, tātad paskatīsieties cītīgi, ko tad jūs tur ieraudzīsiet. Varbūt, ka jūs kaut ko ieraudzīsiet, varbūt, kad arī neieraudzīsiet, jā, tātad... kas jums tur liksies, vai, vai ir redzams kāds spociņš, vai nav. Tātad paskatieties.
esmu atpakaļ. Varbūt kāds arī saskatīja un redzēja to pociņu tajā vietā, kur dzīvnieki tiešām redzēja spoku, un tur bija vairāki pie tam tajā mājoklī, jo redzējāt kaķu uzvedību un kā viņi reaģēja uz šo būtni, kas bija viņu mājās. Tātad varbūt arī ļoti daudzi ir ievērojuši, kad ir bijis viņiem arī tāds gadījums, kad tieši kaķis vai arī suns kaut kādā veidā ir reaģējis. Bērniem arī neviens nav iemācījis neredzēt. Pareiz arī ir bērni praktiski līdz 7 gadu vecumam arī visi redz spokus. Un ja arī, teiksim, esat paši bijuši bērni vecumā un varbūt vēl atceraties to, tad bērniem ļoti bieži ir tie saucamie iedomu draugi, jā, jo kā tad tas ir, kas iztīk pēdējais piena zobs pārstāja redzēt. Nu, nevienmēr tas ir saistīts ar šiem piena zobiem, bet nu, tāds tautā tā kā ir pateikts, bet ir tā, kad vienkārši vecāki ir bieži pie vainas bijuši, kad viņi pasaka bērnam, kad tur nekā nav, un bērns arī tā kā pēkšņi arī noslēdz sevī šīs spējas. Viens kaķis reaģētu savādāk, 3 bara instinkts. Nu, tas arī tā nevarētu teikt, ka tas ir bara instinkts. Tur es teiktu, kad tieši katrs kaķis mēģināja pa savam reaģēt uz to spoku. Un pārsvarā ir šie iedomi draugi bērniem. Un atbija viens tāds pacients, Robertiņš, kuru vecāku uzskatīja par ļoti noslēptu bērnu, un vienā dienā viņš stāstīja par savu draugu un Šonu, un vecāki sāka domāt, ka nu, beidzot Robertiņam ir draugs gadījies. Taču vienīgā dīvainība, kad vecāki teica, lai uzaicina šo Šonu ciemos, nekādīgi, šis zēns Robertiņš šo Šonu ciemos neaizaicināja, un ģimene nekādīgi nevarēja saprast, ka kaimiņos nekāda Šona nedzīvo, nekur skolā tāda Šona nav, un nevarēja saprast, par kādu zēnu Šonu šis Roberts runā. Un pārsvarā nevarēja saprast, uz kādu tikšanos tad viņš dodas. Un kādu brīdi viņa sāka māte šo Robertu izsekot. Un tieši tad, kad viņš pastaigājās, pamazām izsekoja viņu un mēģināja saprast, ar kādu draugu viņš tiekas. Un visinteresantākais bija tas, ka zēns nemanot vecāku klātbūtni, vienkārši pastaigājās, sarunājoties ar kādu, mājot ar roku, visādīgi spēlējoties ar kādu, un arī tai pašā brīdī, kad vecāki pienāca klāt pavisam tuvu, viņš vēl turpināja sarunāties. Un jā, tāpat kā brālīts Karlsons. Jā, bet šeit bija tā, kad tas nebija nemaz smieklīgi. Šis zēns tiešām šo otru zēnu, Šonu, redzēja reāli. Šis bija puisīts no gara pasaules, kas tiešām bija palicis uz zemes šeit un dzīvoja praktiski tajā dzīvoklī, kur dzīvoja Roberts ar mammu un tēti. Ja? Tātad absolūti viņi dzīvoja vienlaikus vienā dzīvoklī, un tikai tad, kad tā māte ar tēti man uzaicināja apskatīt šo te dzīvokli, tajā brīdī arī saprotot, ka šis gars ir šai dzīvoklī, varēja palīdzēt garam atstāt, var teikt, šo pasauli, un arī
Parunājoties ar Robertu, izstāstīt, kad eksistē tādas būtnes, ko viņš kā mazs zēns, 8-gadīgs, redz, bet vecāki neredz. Ja? Tātad, lai viņš saprastu, ka, ja viņš kādreiz dzīvē kaut ko redzēs, ka tas tiešām eksistē un ka nav no tā jābaidās. Jo pārsvarā ir tā, ka bērni sāk baidīties, jo vecāki viņiem iegalvo, ka tas absolūti nekas nav normāls un to nevajag, ja? Ka tur nekā nav. Tāpatās arī mēs ļoti labi zinām, kad tad, kad cilvēks nomirst, kādu laiku tīpaši agrāk bija ļoti liela mode fotografēt mirušus cilvēkus. Tagad jau daudz izglītokāki cilvēki ir, varbūt to nedara. Tāpat tās arī cilvēkiem bija mode pat miroņas sēdošas vai guļošas zārkā. Šis stāsts vispār nav izdomāts, tā ir realitāte. Šeit ir nomirt ģimenes galva, vīrietim bija 60 gadi, atstājot sievu un divas meitas. Kad vīrietis nomira, viņu izlēma nofotografēt guļošu zārkā, apkārt zārkam stāvēja tuvinieki, kur skatījās fotokameras objektā. Pagāja 40 dienas kopš vīriešu nāvis, nomirušā vīra bildi nolika pie visām pārējām ģimenes bildēm. Pēc tam sākās arī dīvainības. Pēc pāris dienām mirušā vīra sievai rādījās sapnis, kurā viņas vīrs guļ zārkā, apkārt visi raud, bet pēkšņi viņš atver acis, protams, sieviete uzreiz pamodās. Pēc divām dienām nomira viņas jaunākais brālis. Pagāja 40 dienas un atkal viņai rādījās sapnis. Apkārt stāv rādi visi raud un fotogrāfs. Un tad atkal pēkšņi vīrs atver acis un sieva atkal pamodās. Pēc pāris dienām nomira mirušā vīra māsa. Pagāja 40 dienas un atkal sievietei rādījās sapnis, kurā vīrs zākā atver acis. Pēc pāris dienām nomira mirušā vīra brālis. Paiet atkal 40 dienas, atkal rādījās sapnis. Un kā jau nojaušat atkal nāve, nomira sievas māsa. Pēc 40 dienām atkal murks. Sīviet jau bija kā uz adatām, gaidīja nākamo nāvi un pēkšņi nomira sīvietas vecākā meita. Sīviet bija ne sev ādā, no bēdām, pagājušās dažas dienas vecākā meitas nāvis un sīviet ar jaunāko meitu sāka pārskatīt visas ģimenes bildes un uzdūrās uz mirušā vīra bildi. Un tad viņi pamanīja, ka visi, kuri stāvēja pie zārka, nomira. Izņemot jaunāko meitu, viņi saprata, ka meitai jābūt nākamajai un sāka prātot, ko lai dara. Viņi izlēma iznīcināt bildi, pagāja 40 dienas kopš vecākās meitas nāves un sievietei vairs nebija tas sapnis, drīzāk murks. Viņai bija atvieglojums, meita arī palika dzīva. Nu, tā lūk, domāju, šis stāsts ir mācība. Nevajadzētu fotografēt mirušas cilvēkus un radiniekus vienlīdz kopā un glabāt bildes pie pārējām bildēm. Principā, mūsdienās tas nav izplatīts un neviens jau tā arī nedara un ieteikums to vispār nedarīt. Tāpēc, teiksim, kad man nomira tagad vīra tēvs, nomira un vēl daži radinieki jau visiem bija pateikusi, ka nedrīkst vispār fotografēt un jāatceras ir mirušais ar tām domām, kādu jūs viņu atceraties, kad viņš bija dzīvs. Tāpēc, kad bildes mirušu enerģiju speciāli nevajag nest mājā un radīt problēmas sev. Šeit ir tas, kas tiešām var radīt problēmas, tiešām, kas varētu veidot nepatīkamas piesaistas, jā, tātad nāves enerģijas piesaisti, tātad tas veido, un tāpēc ir svarīgi atcerēties, un tagad es gribētu jums uzlikt filmiņu, kas ir tātad dokumentāls video, tieši televīzijā rādīts, un iepriekš es gribu savu komentāru pastāstīt, tas ir par Rundāles pili,
Ļoti daudz arī noteikti zini, ka Latvijā tā ir slavenākā spokošanās vieta, un personīgi es biju šovasar Rundāls pilī kopā ar Evu Voldiņu un viņu dzīves draugu, un, jo es viņu svēdu uz Rundāls pili, un tā kā es sen nebiju tur bijusi, tad arī šogad apcīmojot Rundāls pili, es kārtējo reizi varu apstiprināt, kad visi tie stāsti gan par spokiem, gan par dāmām, kas tur eksistē, gan par tiem, kas tur staigā, viņi tiešām arī ir. Un tas ir reāli, jo šīs būtnes es tiešām redzēju, un nekur nekas nav pazudis, viss tur patās ir, un tikai tā, kā kurš to uztver, daži to uztver pat tādu tā kā, kad tādu tā kā nostāstu, jā, kad tas ir tikai šausmas, kas tur noticies, bet tagad tieši vidījā jūs redzēsiet tieši zinātnieka stāstījumu, Rundāls pils vēsturnieka, kas arī tiešām pateiks taisnību par to, kas tad īsti tur notiek un kas varbūt arī nenotiek. Vasarā jau stāstījā, ka ir pabeigta Rundāls pils pusgadsimta ilgusī restaurācija. Kamēr pils skaistās zāles un istabas atkal mirdz vēsturiskajā krāšņumā, mums radās kāds jautājums. Jā, pils parasti ir ar dažādām leģendām saistītas vietas, un tāda pavisam noteikti līdz šim bijusi arī Rundāla. Piemēram, par Rundāls pils spokiem kādreiz stāstījuši tās restaurātori un darbinieki, un stāsti bijuši ārkārtīgi īsti, taču kā ir tagad pēc restaurācijas? Kādā tumšā novembra vakarā es devos noskaidrot, vai Rundāls pils sen nepieminētās leģendas vēl ir dzīvas. Rundāls pilī patiesībā leģendu ir ārkārtīgi daudz, un pat pēc remonta un 50 gadus ilgās restaurācijas tās joprojām ir lielā mērā dzīves. Rundāls pilī esot melnā dāma, kas parādās noteiktās vakara stundās un slīp pa gaitiņiem. Tāpat stāstīts par to, ka kādā telpā Rundāls pilī dzīvo kāds ļauns un nežēlīgs kungs. Viņš licis mūros iemūrēt kalpus, kas tad arī spokojas pilī. To tad arī jāiet noskaidrot, kā ir patiesībā. 270 gadus ilgajā Rundāls pils vēsturē aptosavījusies bieza mītu un leģendu migla. Šķiet neticami, bet izrādās te visiem šiem mītiem ir ļoti realistisks pamats. Un to pa īstam var sajust pa vareno namu staigājot nakts melnumā. Šeit sastopamajiem spokiem katram ir savs stāsts un pārsvarā arī konkrētas vietas, kur tie parādās, un pat savi maršruti pārvietojoties pa pili. Pirmajā stāvā saimnieko Baltā dāma. Šeit dzīvoja pils, ja precīzāk muižas daktars Laurencijus. Tiešajā stāvpās, jā, viņam bija meita, kura nomira un pēc tam viņa sāka spokoties. Tas tad zemnieku leģendās kļuva par Rundāls pils balto dāmu. Patiesībā tā nav nekā dāma, pavisam jauna meitenīte. Staigā, skatās, un, bet, protams, nekad viņa nekontaktējās pēc nostāstiem ar cilvēkiem. Viņa savā nodabā iet kaut kur. Un pazūd, jā. Rēgu aculiecinieku stāstu patiesumu apstiprina arī tas, ka tie ir pazīstami labi zināmi pils darbinieki, kuru izbīles bijis tik spēcīgs, ka stāstīt par to vairs nevienam negribas. Tas bija pirms gadiem 41 kolēģi šeit nāca kādā vakarā. Ļoti krēsla, tumšs jau gandrīz, nāca ar ūdens spaini augšā un aiz tām durīm. Tur bija mūsu darba telpas un arī dzīvojamās telpas. Un viņi redz, jo priekšu viens cilvēks kāp augšā. Tādu zinām, gabalinies priekšu. Viņi domāja, kāds atkal piedzēries, jo tajā laikā jau šeit bija vēl skola un dažādi gadījumi rakstot cilvēki dzīvoja pirmā stāvā. Nu, viņi tā kāpais muguras un gaida, kas tur augšā būs un ko viņš teiks, kur viņš dodās. Un viņi uzkāpa, neviena nav. Tā kā viņi bija ļoti, ļoti nobijusies. 70. Gados kāds restaurātors pēc dīvainām skaņām sev aiz muguras, pilī vairs nekad nav atgriezies. Pils pārvaldnieks norāda, lai kas arī būtu spoki. Vēl neizpētīta dabas parādība vai tiešām mirušu cilvēku dvēseles, ļaudīm, kas greznajā namā kādreiz mitinājās, likteņi bija smagi un bojājies skarba.
Varbūt arī tāpēc, katrai pilī ir savs spoks. Melnā dāma nāk no 19. Gadsimta, ne no hercoga laikiem. Un viņai ļoti noteikts maršruts ir. Viņa parādās tieši šeit blakus telpā. Jā, bijušajā biljardu zālē. Un viņa skatās uz kaut ko pie sienas. Un mēs zinām, ka tur savā laikā bija ļoti daudz fotogrāfijas. Acīm redzot, jā, tieši pie šīs sienas, acīm redzot, tas ir kā cilvēks, kas ir fatālā veidā saistīts ar viņas likteni un viņas nāvi. Viņa skatās, tad viņa pagriežās, iet cauri ēdam zālē, iet lejā pa kāpnēm un pazūd vienā no pirmā stāva kolonnām. Tiesa, pēdējos 15 gadus spokus Rundālē neviens vairs nav manījis. Iespējams, tos aizbaidījusi restaurācija, iespējams, enerģija pārgājusi citā formā vai gari raduši mieru. Tomēr ne viss ir mainījies. Te saglabājušies daudz taustāmāki noslēpumi, ko pils glabā joprojām. Tie noteikti ir stāsti par to, kā 18. Gadsimtā pils darbojās, lai nodrošinātu Kurzemes hercoga Bīrona un viņa galma dzīvi. Neskaitāmas telpas izkārtotas rindā to galā augstmaņu guļamistaba. Jo augstmanim labāk pazīstams galmanieks, jo tuvāk guļamistabai telpu hierarhijā iespējams nokļūt. Pilī ir savi, neteiksim, noslēpumi, bet pilī ir savas aizkulises, kādā veidā, teiksim, hercogs no savas guļamistabas iegāja uz vienu telpu, kur viņa safrizēja, kur viņam uzlika parūku. Tolaik mazgāšanās gan nebija prioritāte, bet sakopšanās un tolets telpas pilī noslēptas aiz sienām. Rundālē īpaša grezna tā bijusi hercogienai. Parasti gan pilī valdīja liels haoss un darbinieku bija vismaz tik pat, cik pils viesu. Reizēm augstmaņus apkalpoja, veļu mazgāju, nēdienu, milzu, pirmā stāva virtuves kamīnos gatavoja pat 200 kalpu. Tā laika dzīve jau lielā mērā tā ir parāde. Tā ir piedalīšanās tādā kā uzvedumā, kurā tikai aktieri nav skatos, bet paši tie galvenieki piedalās tajā. Tieši šīs, pat pašiem galminiekiem ļoti nogurdinošās parādes atbalstis, Rundālē izdzīvojušas līdz mūsdienām un pilī, tās joprojām iespējams ieraudzīt. Vislabāk gan naktī. Dāvsalnieks Mārtiņš Šalmis, Rītpanorāma. Tātad balto dāmu varbūt redzējāt, varbūt neredzējāt. Tātad vēl parunājot par pilīm, mēs varētu teikt, ka arī es tikko biju Jaunmoku pilī, man bija pasākums Jaunmoku pilī, un varētu teikt, ka tur bija ļoti interesanti tajā telpā, kurā man bija, var teikt, ierīkota telpa, lai es konsultētu cilvēku šai pasākumu ietveros kā ekstrasens, kā cietnieks, kā gaišreģis, ieejot telpā. Uzreiz redzot, ka tā ir barona kabinets, iepriekš bijis, jā, tā tad daudz. Un tad tai brīdī es vienkārši redzēju, ka tur varons sēž pie savu rakstām galda un ienākot uzreiz es sapratu, ka man ir jāsasveicinās, jo man ir jādabū to būtņu labvēlība, vai viņi ir ar mieru, kad es varu tai telpā atradīšos un būšu ar viņiem kopā. Un tad es tā kā sasveicinājos un pēkšņi paskatījos uz dīvāni. Un uz dīvāni sēdēja trīs dāmas, ļoti elegants dāmas, viena pa vecāku kundzīti ar brillītēm. Interesanta un visām bija ļoti elegantas kleitas, bet tas nebija reāli. Tas viss bija nereālajā pasaulē, jo pārsvarā tikai divi cilvēki no visiem, kas tajā vakarā apmeklēja mani, jūta kādu citu būtni klātbūtni. Tātad arī tas, ka tur bija interesants galds ar zilām svecēm, kas bija pus izdegušas, es to noņēmtos, noliku maliņā, uzklāju savu galdautu, iekārtojos. Jā, un līdz ar to varētu teikt, kad es radīju savu vidi, un tikko es radīju savu vidi un sapratu, ka viņi man pieņem šīs būtnes, tad tai brīdī, tad, kad es jau apsēdos pie galda, kur bija četri krēsli uz vienu sēdējis, un uz trīs apsēdās vēl trīs būtnes. Tātad tas jau vien bija interesanti, un es viņiem teicu tā, atvainojiet, bet šoreiz jūs nevarēsiet sēdēt,
uz šiem krēsliem, jo pie maniem nāks cilvēki konsultēties un viņi sēdēs uz šiem krēsliem. Un tā bija tik interesanti, varētu teikt pat smieklīgi tādam cilvēkam, kas ir redzošs, redzēt, kā viņi visi saspiedās uz to mazo dīvānu, ja, kur ir kā likās, ka tikai trīs lēdijām ir vietas, ja, kad arī tie vēl trīs tur piesēdās, bet laika gaitā, nākot arī cilvēkiem iekšā un konsultēties, šīs garu būtnes samācās ar vien vairāk. Un pašās, var teikt, jau tādā iekaršanas brīdī, kad jau daudz cilvēki jau bija apciemojuši mani un arī konsultējušies, tai brīdī jau man apkārt tiešām stāvēja 11 šīs dvēseles dažādi gariņi. Dažādi zinkārīgie, jā, arī viņi ir zinkārīgi šie, un, bet visinteresantākais tas, kad viens vīrietis, viņš tiešām bija tāds jūtīgs, un viens no tiem gariņiem piestājās viņam pie pleca blakus, jā, un tajā brīdī, kad viņš apstājās viņam blakus, un bija tāda sajūta, kad vīrietis divreiz tā pagriezās, paskatījās uz aizmuguri, pagriecās, un it kā viņš neko neredz, bet viņš jūta to klātbūtni. Jūta varēja redzēt, ka viņš jūta, jo viņš palika neomulīgs, viņš skatījās un nesaprata, kas notiek. Kaut gan pārsvarā jau visi, kas nāk uz tādiem pasākumiem, pilīs zina, ka tur ir gari un ka šie gari tur staigā un varētu teikt spokojās. Spokojās tas ir, tas var teikt, tas teiciens, tas, ko cilvēki uzskata par to baismu. Bet īstenībā es teiktu, tie ir gariņi, dvēselītes, kas apkārt vienkārši mums eksistē. Tātad, jā, šeit šī Jaunoka pils, viņa tiešām ir ļoti daudz šie gari tur, kas staigā, un viņi jau ir tur ļoti ilgi un praktiski visi, kas strādā ar viņiem, ir satikušies, un jo jūtīgāks cilvēks jau vairāk ir arī redzējis. Ja? Tātad ir šīs tā lietas, ko viņi ir apskatījušies. Tagad es jums parādīšu vēl vienu filmiņu, reālu filmiņu, kas ir filmēta ar speciālu aparatūru un no reālās dzīves. Tātad apskatīsieties cītīgi sākumā un pēc tam būs arī mans komentārs, ko tad tas viss tur parāda. Ja? Tātad jūs saprotat, ka šeit brauc mašīnas, jā, un arī cilvēks ar šiem ratiem un riteni, un tai brīdī, kad it kā šoferis uzskata, kad viņš ir nobraucis šo cilvēku, pirms nobrauc šo cilvēku, parādās šis spoks, šī materiāla nemātērijas būtne, kas ir var teikt, tikai garu pasaules būtne, viņi parādās un izglāb šo cilvēku, ja? Tātad jūs redzat to momentu, un jūs redzat, ka tas cilvēks ir laimīgi vesels malā. Tātad šeit arī ir apliecinājums tam, ka ļoti bieži no avārijām izvairīties uz ceļa mums palīdz dažādi spoki un dažādi citas būtnes, kad citreiz šoferis pie stūras saka, es izsaprotu, kā es izvairījos, kā es paspēju nobremzēt vai kā es kaut ko paspēju izdarīt tai brīdī. Tas ir tas saucamais mūsu sargeņģelis un arī tai pašā laikā varētu teikt, ka tā ir kaut kāda cita būtne no citas pasaules, kas ir šeit mums uz zemes, kas mums palīdz. Ja? Tātad viņa palīdz cilvēkam neaiziet bojā, jo viņam nav lemts mirt, kā es saku, ja? Tātad katram ir savs liktens, ja? Un tātad šeit liktens un karma nosaka to, ka tam cilvēkam nebija šis laiks paredzēt, lai viņš nomirtu, tātad viņu izglābi, ja? Vienu to sauc par sargeņģeli, cits sauc par kādu pārdabisku būtni, bet te varētu teikt tā, ka šajā sižetā mēs redzam tomēr, ka tas ir, var teikt,
to nesauktu par spoku, bet sauktu par garu, kurš ir kā eņģelis, ja, kurš nolaižas no debesīm un tajā brīdī paspēja izglābt šo cilvēku, ja, jo cilvēkam ir nolemts dzīvot ilgāk. Ja. Tātad šeit tādā veidā arī ir redzams, ka cilvēks arī izsprūkt no kaut kādas tādas bezizējas stāvokļa, kad viņš pilnīgi neapzinās. Un tīpaši tie, kas ir šoferi, jā, un brauc pie stūras, katrs atcerēsies kaut kādu situāciju, kurā ir bijis tā, kad liekas, ka nu, nav iespējams. Jā. Un pašai bija arī daudz gadus apakaļ tāda situācija, bet pēkšņi viens no vidējās joslas ziemas laikā nenormāli pēkšņi izlec priekšā, tā ka tu brauc uz 90 km/h, un tev liekas, ka tu nenobremzēsi, bet tu piesauc tajā brīdī sekundēs visus augstākos spēkus, un tu spēji nobremzēt un spēji tomēr vēl mašīnu pavilkt malā, lai neizraisītu šo avāriju. Un tad es arī tiešām redzēju, kad arī vairākas gaismas būtnes vienlīdzi man stāvēja blakus. Ja? Tas pilnīgi liecināja par to, kad visu laiku augstākie spēki, visādas gaismas būtnes, visādi mums eņģelīši ir blakus, kas tiešām pilnībā palīdz mums un palīdz mums sakārtot ja, šo mūsu dzīvi. Un tāpēc tas galvenais ir, ka tāpēc jābaidās nav vispār ne no kā. Ja. Un, jo mūs visu laiku sargā, kāda būtne mūs sargā no augšas. Ja, tāpēc es svarīgi ir tas, kad redziet, man arī atkal apkārt kaut kas spokojas, gribot, negribot, tā tas iznāk, ka spokojas, kā jau spoku webinārā, kad ir kādam jāpaspokojas, bet tas jau nekas, jo nebūtu webinārs tāds par spokiem, ja nespokotos. Tāpēc ļoti svarīgi ir arī paspokoties. Ja, kā jau es teicu, es spokošos šodien un arī, ja mēs skatāmies, kur var vīrs sastapt, piemēram, pasaulē, jā, Berija Pomeroja pils, mīt baltā dāma un zilā dāma, jā, varbūt tās kāds no jums ir arī apceļojis šos te, var teikt, pils, tad jūs arī zinat, kad Berija Pomeroja pils, tā atrodas Anglijā, Denovevas, dienvidos klīst dažādas leģendas, kas tiek asociētas ar šo 14. Gadsimta celtni. Un to, ka tajā tiešām spokojas divi populārākie šīs pils spoki, ir sievietes baltā dāma un zilā dāma. Pēc kādas senas leģendas var spriest, ka baltā dāma ir Margaretas Pomerejas gars, viņa esot tikusi ieslodzīta pils pagrabos, un tur atradās arī pils apakšzemes cietums. Un tur mirusi bada nāvē. Viņas māsa bijusi pārlieku greizsirdīgi uz viņu, tāpēc novēlējusi Margaretei šādas mocības. Acīm redzot, viņa tagad spokojas tajos un staigā pa svētās Margaretes torni un gar pils sienām. Savukārt zilās dāmas aicinājums esot likt cilvēkiem apmaldīties pils plašumos. Runā, ka tā varot ievest pat tādos labirintos, no kuriem izkļūt bez zinātāja palīdzības nav iespējams. Tātad, ja dodamies turp un ieraugam zilo dāmu, nekad nesako viņai. Jā, tātad tā ir reāla, var teikt, vieta, kur tiek veiktas ekskursijas, un ja cilvēks nomaldās no ekskursiju vadītāja, viņš tur dienā var klejot un nekad ārā neiznāks bez citu palīdzības. Tas reāli jau notiek un reāli tā tas ir bijis. Edinburgas pils atrodas Edinburgā, Skotijā. Tātad šī burvīgā viduslaika pils ir ļoti skaista, jo tā atrodas uz klints daļas. Taču iekšā tukšajās zālēs un šaurajās Edinburgas ieliņās ir dzirdams mirušo atbalsts. Vismaz bieži to ir daudz dzirdējuši arī vietas, kur visvairāk spokojas, ir dienvidu tilta velves. Un cietums mazās pamestās ieliņās agrāk tikus izmantots, lai abēdītu
dažādu slimību, karantīnu un mēra upurus. Tātad zem šī tilta ir daudz, var teikt, cilvēku mirušo kapi. Ja? Tātad vēl šajā apkārtnē spokojas arī suņu rēgi, bundzinieks bez galvas un neskaitāmi ieslodzītie, un kuri arī tur bijuši franču un 7 gadu un arī Amerikas neatkarības gada kara laikā. Tad ļoti bieži tur var redzēt tādus spokus, kas praktiski liek tā kā cilvēkiem varbūt bišķiņ baidīties. Kā jau es teicu, šis karavīrs bez galvas, jā, tāpatās, jo to redz tikai redzošie cilvēki. Tiešām, kas spēja redzēt to garu pasauli, kāpēc runcis tāds nemierīgs pie dīvāna? Tāpēc, kad runcis arī jūt šīs enerģijas, par kurām mēs runājam. Un, kā jau es teicu, nevajag būt spokam pilnīgi istavā, kad dzīvnieks jūt arī šīs lietas, par ko mēs runājam, un arī pat reaģē uz filmiņām, kuras es rādu. Ja? Tātad kaķis spēj uztvert informāciju arī no televizora, datora un visu no tā, kur tiek pastāstīts. Tāpatās jūs bieži ejiet uz kapiem, kas pārsvarā noteikti ļoti daudz varbūt ir arī jutuši, kādas ir sajūtas kapsētās. Piemēram, man uz kapsētu iet ir visgrūtāk, jo ne tāpēc, kad man būtu bail, vai tāpēc, kad man negribētos, bet tāpēc, ka tiešām visi šie gāriņi, dvēselītes, kas pārsvarā mājo un kas nav uzgājuši īsti debesīs, viņi visi sanāk man līdzās, sasēžas man uz pleciem, iekāp man somā un bieži man ir bijis jālūdz, jā, jālūdz viņiem, kad es viņus nevēlos nest, ir bijis jāsaka tā, lūdzu, ejiet paši, spējiet pārvietoties paši, jo mana soma, kas ir parasti rokas somiņa, ir kļuvusi tik smaga, ka it kā viņā būtu sakrāmēti akmeņi un tas vēl būtu viegli teikts. Šogad vasarā, tātad 2016. gada vasarā, arī mēs pabijām Turaidas Rozes pilskalnā, tātad arī tur pabijām, un tieši pie šīs Turaidas Rozes kapa arī bija šī akal, var teikt, garu un dažādu būtņu akal pulcēšanās ap mani. Ka spoki ir gana smagi. Tā nevarētu pateikt, ka viņi ir gana smagi, bet es domāju, ka tad, kad viņi sakāp vai uzsēžas virsū, man liekas, ka viņi ieņem tieši to smagumu, kāda ir bijusi viņa materiālais smagums, ka viņš ir bijis fiziskā ķermenī, jo somu reāls vienkārši nevarēja pakustināt, kamēr es viņiem nepalūdzu izkāpt no manas somas un iet kustēties pašiem. Ja? Tātad pie Turaidas Rozes kapa bija šis pats interesantais stāsts, kad viņa atkal tur bija līdzās, un vēl ir kas, ko es jūtu kapos un ko es jūtu arī svētvietās, ļoti lielu sāpju enerģiju. Ja? Tātad lielas sāpes, lielas ciešanas, un bieži man pat nenokā, vienkārši birst tasars, jo es jūtu šo dvēseļu pārdzīvojumus, ja? Un tāpēc es varētu teikt, ka man priekš tā varbūt kapi un tādas svētvietas ir smagāk, grūtāk tajos būt, jo es vienkārši izjūtu caur sevi šīs visas vibrācijas. Bet parastam cilvēkam, kurš varbūt neko nejūt, viņš vienkārši var just šo te garu klātbūtni, šo dvēselīšu klātbūtni, jā, citi varētu varbūt pat teikt spoku klātbūtni, bet es vairāk teiktu, ka nu, tie tomēr tā kā nav spoki, jā. Tāpat arī neraugoties par tādiem spokiem, vispokainotā vieta atrodas Londonas ziemeļa daļā Anglijā. Naktī tur tiešām izskatās kā labās šausmu filmās. Milzīgi, bet šķība greizi pieminekli eņģeļi bez galvām, kas apauguši refejām, tumšas
aizaugus kapu vietas, vēl daudz baisu lietu. Nevelti šī tiek uzskatīta par Lielbritānijas spokaināko, baisāko vietu. Taču neraugoties uz naktsnīgo biedējušo gaisnoki, gaisotni pat dienā tur notiek pat ekskursijas, jo tur var aplūkot visiespaidīgākos gotiskās arhitektūras piemnekļus. Šajā kapsētā atdusis arī Kārls Marks. Ja tad tas ir tā tāda vispocīgākā vieta, kuru, ja kādreiz dzīvē apmeklēsiet, tad varbūt tās, ja esat jūtīgs un ar enerģijām sajūta, tad jūs jutīsieties tā nevisai omulīgi, varētu teikt. Ja? Jo tas ir tāds nu, piedzīvojums, kā es varētu teikt. Ja? Tā ir tā saucamā augstāko vārtu kapsēta, spokainākā, baisākā vieta. Ja? Tad ir tas saucamais kliedzienu tunelis. Ja? Kliedzienu tunelis, kurā mīt jauna meitene, atrodas. Un tā Rio šī vieta apīt nebeidzamām leģendām, atrodas pie Warner ceļa un ir zem bijušā dzelzceļa sliedēm, kas savienojas ar Niagāras ūdenskritumu ar Toronto un Ņujorku. Saskaņā ar kādu no leģendām, vairāk kā pirms gadsimta pie tuneļa dienvidieis bijusi fermas māja, kas vienu nakti izdegusi. Mājā bijusi jauna meitene un viņas drēbes bija aizdegušās. Meitene kliegdama ieskrējusi no mājas un metusies cauri tunelī, mēģinot apdzēst degošo drānu liesmas. Taču viņai tas nav izdevies, viņa nokritus netālu no tuneļa izejas un nomirus. Cita leģenda vēsta, ka meitenes saniknotais tēvs ievilcis viņu tunelī un tur pats to aizdedzinājis. Tāpēc kā tas īstenībā ir bijis, kā tas ir noticies kopā, un kā gadījies šķirties no viņa dodieties projām kopā ar meitu, atņemot viņai dzīvību, ja kurā variantā rezultāts viens, ja pusnaktī nostājas pa vidu tumšajiem tunelim, tad būs redzamas senās liesmas un dzirdami meitenes kliedzieni. Varu teikt, ka tā ir taisnība, tiešām tā tas ir. Ir dzīvi cilvēki tur bijuši un pierādījuši, ka tas tā ir, un līdz ar to var teikt, ka pat es tur neesmu bijis, bet tiem, kas tur ir bijuši un man ir stāstījušas, viņiem uzticos un zinu, ka šie cilvēki tiešām ir redzoši, un viens no tiem bija mans skolotājs, kas to apmeklēja, tāpēc es viņam arī ļoti ticu un zinu, ka tas tiešām tas tā ir, un ka tas ir redzams. Tātad ļoti, ja ir vēlēšanās, kas spēj redzēt, ļoti ieteikt, pat varbūt aiziet, paskatīties, aizbraukt un pamēģināt izjust tās sajūtas. Tātad Ohio Universitāte, tā atrodas ASV, Atēnās un pazīstam ar vispokainākā universitāte un tās teritorija visā pasaulē tiek stāstīts arī citās universitātēs, kas atrodas tieši ASV Atēnās spokojas. Ne tā kā šajā. Zinātnieki un ufologi nonākuši pie secinājuma, ka šī apkārtne vienu ir vispocīgākajām vietām pasaulē. Ja? Tātad te slavena ir meitene, šķietam daudz uzskatīja, ka viņa ir ragana, Vilsona Hala, kuri padarīja sev galu pie universitātes sienas. Pēc tam, kad ar savām asenīm uz tās bija sazīmējis sātaniskas zīmes un dažādas citus pārdabiskus uzrakstus. Vēl kad, kas ir biedējoši, ap universitāti atrodas 5 kapsētas. Kas savienojot ar iedomātajām līnijām, izveidojas pentagrāma, un universitāte ar administratīvo ēku ir pašā vidū. Kā vēlna zīme, Vašingtona zāle, kas ir populāra ar to, ka reiz bija mājvieta sīviešu basketbola komandai, taču viss spēlētājs aizgāja bojā autobusa avārijā. Runā, ka tur vēl tagad viss šīs spēlētājs spokojas. Nereti var dzirdēt, kā viņas dibrē bumbas. Kā klīst leģendas, ka tur pastāgājas meitene Laura,
kuri pat naktīs mēdzot sarunāties ar studentiem. Tātad to arī stāsta pārsvarā visi studenti, kas vēl tagad tur mācās. Tātad tas arī nav nekāds izdomājums, tā ir taisnība, ja, un līdz ar to šī taisnība ļoti bieži varbūt arī nav tā bīstamākā, jo tas tikai liecina par to, ka šī gara pasaule mums pastāv līdzās un ka mēs neesam šeit vieni. Ja? Tas nenozīmē, ka mums no tā ir jābaidās, kad tas mums varētu kaut kādā veidā kaitēt, bet mums vienkārši jāapzinās, kad mēs šeit dzīvojam ne tikai cilvēku uz zemes, bet arī uz zemes dzīvo arī citas būtnes, kas mums ir līdzās, un vēlas būt arī mums līdzās. Ja? Tātad ļoti svarīgi viņām ir šeit atrasties, jo viņas grib būt kopā ar mums. Un, ja mēs skatāmies ļoti daudz lietas, ja, ir arī tas saucamās ļoti negatīvās būtnes, kas piesaistās mūsu ķermenim, bet tas ir tikai ļoti retos gadījumos, un tad viņas tiešām ar speciālu rituālu palīdzību ir jāizdzen no mūsu ķermeņa, un tagad mēs uzskatīsimies filmiņu, kas varētu teikt, nebūs īsti patīkama, varētu teikt, tas ir ekzorcisms, ja, kas liecina par to, ka tevī iemājojas ir nelabais vai ļoti ļauns gars, bet tas vairāk piesaistas cilvēkiem, kas gribējuši paši noslēgt līgumu ar nelabo, kas gribējuši, var teikt, darīt sliktas lietas, ja, lai uz tā kaut kādā veidā uzplauktu. Ja, un lai cilvēks, teiksim, dabūtu kaut ko caur šī nelabā palīdzību, viņam ir jāziedojas. Un tātad viņam nāks ziedot gan savus tuviniekus, gan daudz citas lietas, tāpēc gan ar mācītāju palīdzību, gan ar dažādu ekstrasensu palīdzību var izdzīt no cilvēka, ja viņā ir iemājojušas nelabais, tātad šo ekzorcismu veicot, tātad paskatīsimies šo filmiņu, un tad es bišķiņ pastāstīšu arī no pieredzes, savu pacientu pieredzes, ar kuriem ir bijis jāveic šāds rituāls, un kāpēc šīs būtnes ir bijušas piesaistījušās. Skrupatne, Wolfslurne, Eriksoni, Silvia, Tātad esam apakaļ, te jūs redzējat kadru it kā no filmas, bet reālā dzīvē tas notiek tāpat tās. Tātad ir arī mums priesteri un mācītāji, kas veic šo te eksorcismu, jā, tātad izdzīt ļauno garu vai nelabo, kā no kurš viņu nosauc, izdzīt no ķermeņa, un tagad pastāstīšu, kāpēc tad šāds gars vai būtne vispār piesaistas cilvēkam. Tātad pastāstīšu, kādi ir tie varianti, kad cilvēks var piesaistīt sev šīs šādas, var teikt, nepareizas būtnes, un kādas ir bijušas viņa darbības iepriekš, ar ko viņš ir piesaistījis šādu te sev būtni. Tātad ļoti daudz cilvēku zina, kad ir cilvēki, kas grib pieburt sev mīļāko, tātad vīrieti vai sievieti vienalga kādā veidā, grib kaut kādā veidā paņemt mantu enerģētiskā līmenī, kas pieder otram, ja, ļaunu vēl citiem cilvēkiem, lād
citus cilvēkus, izturas pret citiem cilvēkiem ļoti slikti, lamājas ļoti bieži, daudz dzer. Ja, tātad arī dzērājam var piesaistīties šādas būtis, jo tad, kad cilvēks ir, teiksim, ļoti ievainojams, tad arī viņam parazītiskās būtnes piesaistās. Tātad tam cilvēkam ir izjaukts biolauks, nestrādā pareizi visas čakras, jo ir arī tās saucamās dēmoniskās čakras. Un ļoti daudzi cilvēki nezin, kad ir deviņas dēmoniskās čakras. Un tad, kad nestrādā mūsu septiņas čakras, vai citiem, kam ir vairāk arī tās ir aizvēršās, tad atverās dēmoniskās čakras. Un dēmoniskās čakras ir tās, kas veras uz lejvaļā. Un viņas ir deviņas. Un deviņas dēmoniskās čakras, kas ietver to, kad mums sākas saziņa ar tumšo pasauli un tumšo matēriju. Kad mēs sākam sazināties ar tumšo matēriju un tumšo pasauli, mums ir izjaukta biolauka, mēs lietojam narkotikas, ļoti daudz lietojam alkoholu, nesaprotam vispār, ko mēs daram, lādējam citus cilvēkus, uzvedamies ļoti ļauni, darot visu iespējamo, lai kādam kaitētu un iegūt sev labumu, tad mums piesaistās šīs nelabās būtnes. Un vienīgais veids, kā ir tikt vaļā, tas ir sakārtot šīs deviņas čakras, aizvērt ciet šīs dēmoniskās čakras un veikt šo ekzorcismu. Ja, tātad varu pastāstīt, kad man personīgi pašai ir bijuši divi pacienti, kas ir bijuši nenormāli haotiski, nenormāli pilni ar šo te vēl enerģiju, ko es teicu. Ja, jau pirmā reizē atnākot, es sapratu, ka šai cilvēkā sēž kaut kas nevisai labs. Un sākumā man bija pat ļoti grūti viņu savaldīt. Nebija iespējams pirmajās reizēs dabūt ārā, bet veicot vairākus seansus, es pilnībā izdabūju ārā un pilnībā šis cilvēks mainījās. Mainījās gan ārēji, gan iekšēji un tātad vispārēji palika mierīgs, palika nosvērts un arī pat izskats mainās cilvēkam uzreiz, kad ir izdzīts, var teikt, šis vēlns, sātans, svešāda būtne vai arī kaut kas nelāks. Ja? Tas ir vienīgais veids, kā mēs pievelkam šo nelabēlīgās matērijas, tikai paši izraisot. Bet tā vienkārši normālam labam cilvēkam nekas negatīvs nepiesaistās. Tātad to mēs varam saprast, ka nekas slikts nevienam veselam, labam, normālam cilvēkam nevar piesaistīties. Tas nav iespējams. Ja? Tātad nekas nepiesaistās. Tātad tagad mēs pāriesim uz to, kas tad ir spoku mednieki, vai viņi vispār tādi ir, un ko viņi dar, vai viņi medī spokus, vai viņi vienkārši, tas ir šaus, vai tas ir reāli, vai reālā pasaulē tas pastāv. Tātad paskatīsimies atkal. Pārsvarā cilvēki spoku mednieks uzskata par tādiem kaut kādiem nereāliem cilvēkiem, bet tie ir zinātnieki, kas pētī
kas pētīja šo te nozari, jā, tātad spoku medības ir pseido zinātne, kurai daudz piekritēju. Spoku medības ir kritizēts par to zinātnisko faktu trūkumu, komanda apmeklē un izpēta vietas, kurām ir ziņots, ka tās vajā spoki. Jā, tātad šis arī ir tas, kad spoki, kā tad viņas, šie mednieki, ko tad viņi dara? Viņi jau nav tāda komanda apmeklē un izpēta tās vietas. Izmanto dažādas elektroniskas ierīces, elektromagnētisko lauku metru, digitālais termometrs, rokas un statistiskās digitālo video kameras izmanto, digitālo audio ieraksti, datoru izmanto, izmanto arī tradicionālas metodas, piemēram, veicot intervijas, pētot vēsturi. Dažādi skeptiķi, kas, piemēram, saka, ka tas nav reāli, ka to nevar dzirdēt. Ja tas ir tāpat tās, ka cilvēks tas, kas neredz, viņš arī saka, ko tu tā Beata tagad stāsta, tas viss ir tikai vaigais fufels, un varbūt tās viens redz, vai otrs neredz, bet īstenībā ir tā, ka pārsvarā tas, kas to neredz, tad liekas, ka tas ir nereāli. Tāpat tās ar šiem spoku medniekiem. Spoki mednieki neko nemetī, bet vienkārši viņi atroda ar šo aparatūru, atroda vietas, kurās ir šās parādības, jā, tātad dažādas vietas arī dažādos cietumos, jā, tāpat tās arī šais pilīs, māju vietās, kur cilvēkiem liekas, kad viņiem kaut kas trokšņo, kaut kas arī nav tā kā vajag, tad ierodas tie saucamie spoku mednieki, viņi apsako to māju vietu un viņi saka, jā, jums tur ir kaut kas paranormāls, varbūt tās kaut kāds arī lietas, kas parāda gan siltums, gan augstums, jā, tāpat tās arī kopš katastrofas dažādām, kur bijuši dažādas katastrofas arī tur, cilvēki meklē, kas tad noticies ir. Tāpat tās arī, ja mēs skatāmies arī mūsu čekas māju, ja, pārsvarā ļoti daudzi arī zina, ja, vēsturi par čekas māju, ka tur ir tumši drēgni, mitrumi, apalējuši pagrabi, bet tagad viss ir izremontēts un cilvēki dodas ekskursijās, bet kā tad īstenībā ir? Šai mūsu čekas mājā, tur tāpat tās, kā reāli arī dzīvo šīs visas cilvēki, kas ir mocīti, kuriem ir bijis kaut kādas sliktas priekšnojautas, arī viņi tur atrodas arī tie, kas bijuši ieslodzīti, tie, kas bijuši tur turēti, tais pagrabos, tāpēc personīgi es pati uz šiem pagrabiem neesmu tagad gājis, jo es šo enerģiju jau vienkārši ejot garām jūtu un nevēlos apmeklēt, jā, kad tas atnāca paklausīties par spoku medniekiem, jā. Tātad nevēlos pat apmeklēt šos, var teikt mūsu stūru māju, kur daudz devās ekskursijās un stāvēja rindās, jo es šo moku, slikto enerģiju, var teikt sāpju enerģiju jūtu jau tāpatās un es tur neaizajot. Tāpēc pat tie, kas nav bijuši, es ieteiktu labāk neiet, nevajag vilkt sev līdz sāpju enerģiju, jā. Tieši tā, jo pats galvenais jau, ja mēs atceramies šī ēka, tika celta 1911. Gadā, tai sākotnēji bija nosaukums Tetera nams, celts ar bijušo koka ēku vietā. Ēka sākotnēji pat pirmajā stāvā bijuši izvietota veikala, tomēr pats zināmākais periods šīs ēkas vēsturē ir tad, kad 40. Gada rudenī tajā ievācās Latvijas PSRS Valsts drošības komiteja jeb čeka. Tad arī sākās viss, tas, kas tur tagad arī tajā mājā raksturojas. Visas sāpes, visas
var teikt, enerģijas, tās ir tās smagās, kur nevajadzētu vienkārši iet ekskursijā un uzņemt sāpju enerģiju. Tāpat tās arī Polijā, kas ir bijuši, var teikt, nāves nometnē, tur, kur koncentrācijas nometnē, arī tur ir sliktas enerģijas, arī tur nebūtu vajadzīgs iet un neko apmeklēt, jo man nācās būt kaut kāds 5 gadus ekskursijā apakaļ tur un tā kā ekskursija tur aizveda, tad praktiski tas bija ļoti smagas enerģijas un praktiski jūtīgam cilvēkam tas viss iet cauri un tu visu to redzi, kas ir noticies, ja? Tāpēc labāk tajā visā neiet, tāpēc arī, ja mēs runājam par spoku un medniekiem, tad var teikt, ka viņi spēj ar speciālu aparatūru gan dzirdēt spoku, sajust, arī pat redzēt un arī konstatēt neparasto parādību klātesamību ar uztvērēju palīdzību, lai arī šim gandrīz ļoti daudz pat varbūt arī netic un domā, ka tas nav, tātad balstoties arī spoku mednieku izmeklēšanas rezultātiem, iegūtajiem pārliecināšanajiem pierādījumam, paredzams, ka nākotnē apmeklētāja interese par paranormālajām parādībām dažādās vietās ievērojami palielināsies, jo pa spoku mednieku pēdām ļoti bieži pat, teiksim, arī Anglijā un citās valstīs ASV, tieši tur, kur dod spoku mednieki ar savu aparatūru, tur arī par lielām maksām cilvēku tūrists skaits dodas izpētīt un dodas līdzi saprast, ko tad tie spoku mednieki redz tur. Ja, tātad tā ir tāda, var teikt, interese, ja, kādā veidā cilvēki spēj šos te arī apskatīt un redzēt tās lietas, ja viņi paši neredz, tad viņi var pieteikties kaut kādās turistu grupās ar spoku medniekiem un apskatīt vietas un redzēt šīs būtnes, izjust, dzirdēt ar aparatūras palīdzību. Tāpat tās, ņemot no manas personīgās pieredzes, man ir ļoti daudz nācies saskarties saskarties ar to, kad šie spoki ir bijuši un arī viņu enerģijas es jūtu un tāpat tās kā dažādas dvēseles, kas apkārt mums gandrīz katram ir mājvietā un tieši šādā veidā visu ieklausoties, varbūt arī kādam būs radies jautājums, kaut kāds personisks, tad viņš var uzrakstīt uz e-pastu man, ja, un tādā veidā arī uzzināt kaut kādām personiskām lietām, kas viņu ir interesējuši, kas vai vēlas kaut ko pajautāt vai arī nē, bet teiksim tā pa spokiem, pa lielam, kā es esmu izstāstījusi visu. Es gribu vēl bišķiņ pastāstīt par to, kad arī to, ko jūs varēsiet sadzirdēt vai dzirdēt februārī, jo februārī man ir tāds liels kurs, 4 nodarbības, kurā es gribu pastāstīt par balto un melno maģiju, un ar ko tad viņi atšķirās, jo pārsvarā cilvēki ļoti vienmēr šausminās, ka saka melnā maģija, tad saka baltā maģija, daži pa vidu domā, vai arī ir kaut kāda pelēkā maģija, tāpēc gribu jums pateikt, kad ievedīšu jūs skaidrībā, kā tad šīs maģijas vispār atšķiras, un vai vispār kādu drīkst pielietot vai nedrīkst pielietot, un tas notiksies 2. februārī. 9. februārī man būs webinārs par miega paralīzi jeb apnoju, ja, kā tā izpaužas un kas jādara un kādas ir pazīmes, tai pašā laikā vai katram var būt šāda miega apnoja, vai arī tas tikai retiem cilvēkiem ir, bet nu es teiktu tā, kad katru gandrīz
desmit cilvēku piemeklē šī problēma, ka migā aptrūkstās elpa. Tātad 16. Februārī atkarības mūsu dzīvē. Kādas ir atkarības un kā tās var kontrolēt, kā tikt vaļā no atkarībām un ko darīt, ja cilvēkam ir kaut kāda atkarība. 23. Februārī būs kā iepriecināt vīrieti. Tātad 23. Februārs, kā visi zinat, ir vīriešu diena, lai arī varbūt šais laikos neviens viņu nesvin. Un kā iepriecināt vīrieti un sievietes šarms. Kas tad jādara sievietei, lai vīrietis viņas mājā būtu priecīgs? Un visi tie, kas nopirks uz visu webināru kursu februārī, tiem būs arī dāvana no manis. Bet kāda būs dāvana, to neteikšu, tā lai paliek intriga. Tātad vakaru nobeidzot, šai spocīgajā webinārā gribu visiem pateikt paldies par to, ka bijāt ar mani, paldies, ka esat ar mani, un apmeklējiet mājaslapu Beātas oāze, tajā ir gan receptītes, gan dažādi jautājumi dzejolīši, dažādi, var teikt, buramvārdi, dažādas lietas, kas uzrunās jūs, tātad manā mājaslapā Beātas oāze Facebookā varat iegriezties katru dienu un laipni gaidīt dzīves elpas webināros. Paldies, kad esat ar mani!